Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no pirmās Mozes grāmatas otrās nodaļas, kur no 7. Līdz 9. Pantam ir tā rakstīts. Un Kungs Dievs izveidoja no zemes pīšļiem cilvēku un iepūta viņu nāsīs dzīvības dvašu, un cilvēks kļuva par dzīvu būtni. Un Kungs Dievs stādīja dārzu austrumos no ēdenes un ielika tur cilvēku, ko bija izveidojis. Un Kungs Dievs audzēja no zemes visus kokus, kas tīkami skatam un labi ēšanai, un dārza vidū bija dzīvības koks un laba un ļauna atzīšanas koks. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, lūdzam sveitījumu uz Tavu vārdu patiesībai, jo Tavs vārds ir un notiek kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Tas, ko mēs visi vēlamies, ir kas ļoti vienkāršs un īsts. Mēs visi vēlamies būt dzīvi, justies dzīvi, ne tikai eksistēt, bet dzīvot pa īstam, elpot dziļi, just ko īstu. Mēs vēlamies nejusties vientuļi, mazāk konfliktēt ar citiem, mazāk baidīties, būt pateicīgākiem, pamodinātākiem, enerģiskākiem, jēgpilnākiem. Mēs vēlamies to, ko citiem vārdiem var saukt par svētību, dzīves pilnību, mieru, harmoniju, mūžīgo dzīvību. Jā, par mūžīgo dzīvību. Tas ir jaunās derības grieķu valodas jēdziens, kurš bieži tiek daudzās valodās tulkots kā mūžīgā dzīvība vai mūžība. Taču daudzi cilvēki ausīs, tas izklausās kā viens no dzīves veidiem pēc nāves, debesīs, kur nokļūst labie cilvēki, bet sliktie dodas uz elu. Taču šis jēdziens, ja mēs raugamies burtiski, nozīmē pavisam ko citu. Tā ir dzīve audžu audzēs, paaudžu paudzēs, dzīve, kas turpinās. Nevis dzīve šajā laikā, šajā sistēmā, šajā kultūrā vai režīmā, nevis dzīve zem Poncija Pilāta, Cara, Brežņeva vai Merkeles, Obamas vai Vējoņa. Dzīve audžu audzēs, dzīve lielā. Tas, ko jaunā derība ar šo vārdu domā, ir patiesa dzīve. Lūkas evaņģēlijā mūžīgās dzīvības, jeb patiesās dzīves sinonīms ir Dieva valstība. Un Jāņa evaņģēlijā Dieva valstība ir pati dzīve, dzīve tās pilnībā. Pāvila rakstos šis pats jēdziens tiek izteikts vārdos brīvība, jauna dzīve, pilnība, dzīve garā, dzīve Kristū. Un jūs manat, ka visi šie vārdi runā nevis par kaut kādu dzīvi pēc nāves, bet gan par dzīves kvalitāti, par dzīves intensitāti, par dzīves jēgpilnību, par tās nozīmi, par dzīves dziļumu. Lūk, tas ir, pēc kā ilgojamies. Un tas ir, par ko visvairāk mums stāsta evaņģēlija un visa Bībele. Un viss, kas samazina un noliedz dzīves kvalitāti, patiesībā ir nestaigāšana Kristus garā. Reliģijas jēga ir rādīt ceļus un staigāt ceļos, kas cilvēkiem atver un dot iespējas dzīvot patiesāk, brīvāk, jēgpilnāk un nozīmīgāk. Tāda ir vienīgā reliģijas jēga un nākotne – kļūt atkal par patiesas dzīves draugu. Un mēs zinām, cik ļoti dažkārt arī kristietība un baznīca ir novērsusies no šī īstā, bet tik ļoti šaurā ceļa. Visa Bībele vēstī par Dieva iniciētu un vadītu kustību pretī patiesākai un jēgpilnākai dzīvei.
Un tā patiešām ir esības attīstība, kurai mēs varam izsekot līdz, kā tāds pavediens, kas vijas cauri visiem Bībeles stāstiem. Tā ir visus aptveroša globāla kustība. Tai piemīt tendence izplesties, kā mēs to manam vasaras svētkos. Tā grib izplesties, ietvert sevī visus. Tā arī ir garīga kustība. Proti, viņa tiecās iesliekties dziļāk par mūsu prāta apsvērumiem un jūtu uzbangojumiem. Un tā arī ir sociāla kustība, jo tā netiek norādīta vai uzspiest no augšas, bet gan tiek nodota no mutes mutē, no cilvēku uz cilvēku, no draugu uz draugu, no ģimenes uz ģimeni. Tā patiešām ir kustība, Dieva iniciēta vadīta kustība. Kristus kustība. Un viņi tiek iekšā visās sistēmās, institūcijās, ideoloģijās, visos individuos un grupās. Jo Bībelē viss ir saistīts ar kustību. Jūs ievērojat, ka, ja mēs lasām Bībeli, tur vienmēr viss kustās, tur viss kaut kur iet. Dažkārt viņi gan nezin, kur iet. Bet viņi iet, viņi nestāv uz vietas. Piemēram, Mozus vada kustību, kas iet no verdzības pretī brīvībai. Šī kustība pagriež muguru netaisnīgai un cilvēks espotējošai ekonomiskai sistēmai un caur tūkstnesim ved cilvēks uz apsolīto zemi, kur viņš var piedzīvot brīvību un mieru. Daudz gadsimts vēlāk jūdu pravieši vada daudzas kustības, kas apņo par nākotnē apsolīto mieru valstību Mesiju, taisnīguma vaiku, kad visi nāves instrumenti tiks pārkauti lemešos dzīves un dzīvības instrumentos. Un tad nāca Jānis Kristītājs, spilgtais un nevardarbīgais līderis, kurš gan runāja par cirviem, bet nevienam ar cirvu nedraudēja, kurš uzstājās pret valdošo elitu un aicināja cilvēkus uz radikālu sociālu un garīgu sevis izvērtēšanu. Taču Jānis teica, ka viņš pats nav tas īstais vadonis, īstais vēl tikai nāks. Un tad viņš ieradās. Jēzus, kur vadībā šī kustība, kas jau bija Bībelē sākusies un izplatusies un cauri visam kā tāds pavediens vijies, viņa piepeši izplatījās un izauga negaidītos un neparastos veidos. Jēzus dzīvē. Un kad Jēzu pastāvošā vara Dieva vārdā nogalināja, kustība palika dzīva, vēl vairāk tā pieņēmās spēkā. Jēzus augšām cēlās, jo pats bija šī kustība, kuru tālāk virzīja pirmie kristiešu vadoņi Jēkabs, Pēteris, Toms, Jānis, Pāvils, šie svētā gara pilnie. Ko viņi darīja? Viņi veidoja mācekļu grupas, studentu, aktīvistu grupas, kuri mācījās šo kustību, pavairot, multiplicēt, piemērot vietējiem apstākļiem, palīdzēt izdzīvot jebkā un jebkur. Un šī kustība bija mācīšanās dzīvot pa īstam, mācīšanās mazāk baidīties, būt enerģiskākiem, jēgpilnākiem, būt dzīvākiem, būt vairāk saistītiem ar to Dievu dvašu, kuru saņemam, kad nākam šajā pasaulē. Un kamēr mācekļi atradās šajā kustībā, kamēr viņi kustējās tam visam līdz, Jēzus gars bija dzīvs viņos. Jo viņi veidoja ceļu, nevis ejot pa kādu nogludinātu taku, kur jau daudz gājuši, bet viņi veidoja šo ceļu ejot. Viņi lauzās cauri visām sistēmām un varām, impērijām un struktūrām. Un ko viņi darīja? Viņi darīja šīs sistēmas, šīs varas, šīs struktūras, Kristus gara pilnākas. Viņi darīja šīs sistēmas cilvēkiem atvērtākas, cilvēkus saprotošāks, cilvēks iekļaujošāks. Viņi darīja šīs sistēmas cilvēkiem draudzīgāks, mīlošāks. Šī nevardarbīgā kustība darīja tās sistēmas patiesāks un tuvāks visiem cilvēkiem. Visus cilvēkus vairāk cienošāks. Dievu visos cilvēkos vairāk redzošāks. Tas viss sistēmas un struktūras, kas mūs apvīk, kas ir tik daudz mums riņķī, taču dažkārt mēs to zinām, šīs sistēmas iecirtās, viņas nosveidzās,
Viņš uzcēla mūrus un aizslēdz durvis. Tu nevarēji neko darīt. Taču pat, ja kaut kur, kādā zemē vai kultūrā vai baznīcā šī evaņģēlī kustība pavēdinājās, apsīka, tās deguna priekšā aizvēra durvis, šī kustība nemitējās. Līdzīgi kā dzīves ūdens tā atrada citus ceļus. Kļuvusi vājāka vienā vietā, tā kļuva stiprāk citā vietā. Un lēni, bet neatvairāmi drupināja tos aizsprosts, kuru šai kustībā kādi cēla ceļā. Nu, piemēram, kad šī kustība apsīka, piemēram, kad to privatizē Romas impērija vai citas impērijas, tur blakus uzplauka tūkstneša tēvu un māšu fenomens, kur augļus joprojām baudām kaut vai caur eneagramu, vai ķeltu garīgums, vai svētā Franciska kustība. Ja šī kustība apsīka vaicīgās vai garīgās varas gaitiņos, tā uzplauka tādos cilvēkos kā Mārtiņš Luters, Džons Veslīs, Martins Luters, Kings, Desmonds Tutu, Richards Rors un daudzos, daudzos citos un ap viņiem. Gars ir spēcīgs un atrod sev ceļus. Ja tas nevar vienā kopienā, tas atrod citā. Kristus garu nekas un neviens nevar apslāpēt. Un ziniet, tā ir tā mierinošā, iedrošinošā un labā ziņa. Kad daudz kas un daudzi var novērsties no skaidras evaņģēlija mācības, sākt staigāt citos ceļos, sākt sudināt citas mācības un iet pasaulīgos ceļos, taču šo kustību nevar apstādināt nekas, jo tā ir celt uz Kristus pamata. Un tas mūžīgi dzīvais, kas nekad nemirst un nekad nav mirs, viņš ir šīs kustības avots, tā dzirksts. Tas mutuļojušais ūdens, kurš nekad neizsīkst. Mēs esam šīs Kristus kustības mācekļi. Un tas, ko mēs iemācāmies šajā kustībā esot, ir svarīgāks par visu citu. Ir kāds sens vārds, kuru daudzi varbūt no mums pazīst, kādu dzirdējuši. Katehēze. Katehēze. Esat dzirdējuši tādu vārdu, vai ne? Nepārāk iedvesmojošu vārds. Katehēze, briesms. Ļoti garvaicīgs vārds. Tas izklausās pēc tā, ka mums kāds borētu galvā kāds reliģisks patiesības vai mocīt mūs ar visādiem svešiem terminiem un jēdzieniem. Katehēze tiešām nav tā štēle, uz kuru daudz pavilktos, ja runājam latviski. Taču ziniet, pirms kristietība kļuva bagāta un ietekmīga, pirms tā sacēla vai iegūst sev nekustamos īpašumus, sāk taisīt budžetus, pirms tā devās krusta karos un kopā ar kolonistiem devās apgaismot pagām neticīgos prāts vai tik tiekšā televīzijā ēter dargākajos laikos, lai studinātu prieku vēstu nabagiem, tā sākās kā revolucionāra un nevardebīga kustība, kas atklāja jaunas un paties dzīves iespēju sabiedrības krējumu atstumtajiem un nicinātājiem. Tā kustība aicināja cienīt sievietes, bērns un neprecējušos pasaulē, kurā valdīja precēta vīrieši. Šī kustība aicināja dot vergiem līdzvērtību ar saviem kungiem, un vergturs viņa aicināja atbrīvot savus kungus, savus vergus un redzēt viņus kā brāļus. Tā kustība aicināja savalst reliģiskos aizspriedumus starp mums un viņiem savējiem un svešiem, labiem un ļauniem, grēcīgiem un svētiem, šķīstiem un nešķīstiem. Kustība, kas vēstīja, ka ne tikai izredzētajai elitei ir dots Dieva dāvans, bet visiem. Katehēze ir mācīšanās par šo kustību. Katehēze ir iešana šajā kustībā. Tā ir transformējoša mācīšanās. Tas nav nekas garvaicīgs. Ja mēs izsludinātu katehēzi dievkalpojumu, diez vai tad daudz atnāk. Taču patiesībā tas ir kaut kas ļoti dzīves, tas savulaik bija kaut kas ļoti dzīves. Jā, tas ir par šo kustību. Prieka un mīlestības, taisnīguma, paties dzīves kustība, kas kustās cauri visai Bībelē, kas kā pavediens iet cauri, un viņš tā kā upe, kas no sākuma ir mazs trautiņš,
ja mēs iedomājamies Bībeli, tad viņi iet cauri un tad viņi ir vien plašāk un plašāk un plašāk un beigās mēs redzam milzīgu straumi. Ja šī kustība, viņa nerad nav bankas konta, bet viņai pieder mīlestības bagātība. Šai kustībai nerad nav nekāda ar likumu apsprināta hierarhija, bet viņa spēja ilstīgi pašorganizēties. Varbūt tai nepieder kāds akadēmijas vai katedrāls, bet viņai pieder cilvēki, kuri mācās viens no otru un nodod šo kustību viens otram tūkstošu veidos, un tā arī ir tā katehēze. Nevis kaut kāds garvaicīgs kaķisms, bet gan kā tā daudz skola, kurā mācās tie, kas grib būt šīs kustības praktizētāji un apliecinātāji dzīvē, un tajā ziņā mēs visi tādi esam, ja reiz esam šeit. Tā ir kustība, kas aicina sanāt kopā. Tā ir kustība, kurā saplūst viss gan apspiestie, gan apspiedēji, līdz tie kļūst par partneriem evaņģēlijā. Un varbūt tieši tāpēc baznīca tik ļoti nodarbojās ar grēkiem un to piedošanu, kādreiz tas daudziem krīt uz nerviem, atkal par tiem grēkiem kaut ko runā. Jo redziet, tieši tie mūsu nodarījumi un mūsu aizvainojumi un mūsu nepiedošanas un mūsu aizspriedumi vienam pret otru traucē mums būt kā vienai saimei, kā kaut kam veselam, kā vienai draudzei un vienas kustības līdzdalībniekiem. Ne jau tāpēc, ka Dievam krist uz nerviem, tie mūsu grēki, bet tāpēc, ka dodoties Kristus ceļā, mums nepārtraukti ir vienam ar otru jānolīdzina mūsu parādi viens otram. Citādi mēs krītam grāvjos, citādi mēs neturamies uz ceļa. Katehēzes bija transformējoša mācīšanās. Tur cilvēki kaut ko mācījās viens no otra, un viņi mācījās nevis tikai no tā, ko otrs saka, bet ko otrs dar, kā viņš attiecās, kā viņš piedod, kā viņš dzīvo. Un tikai vēlāk, protams, tas viss kļuva kaut kam tam līdzīgs, ko mēs tagad saucam par iesveicu mācību, tāds sagatavošanās kurs mēs kristībā. Bet patiesībā tas nāk no tā, ka cilvēki mācījās evaņģēliju jēgu. Viņi mācījās evaņģēliju, kā tas ir būt kopā, kā tas ir ne tikai pa vienam dzīvot paties, bet būt kopā un dzīvot īsti un vienam otram, viens otram nepārgriezt rīkls. Pie šīs evaņģēlija būtības mums ir jāatgriežās, jo mums ir jāzina, kas ir evaņģēlijs, kas ir tā vēsts, kas sapulcina cilvēks patiešām kopā tik atšķirīgs un dažādus. Nevis vai tagad tikt izcīnīt pēdējā cīņa, vai beidzot būt zināms, kas ir uzvarētājs, bet tāpēc, ka tieši tā ir draudze, kurā nav uzvarētāji un kurā nav zaudētāji. Jā, kas ir evaņģēlijs? Par to mums ir daudz jādomā. Kas ir paši pamati? Kas ir skaidrā Kristus mācība? Tas nevienmēr ir skaidrs. Un varbūt mēs esam atstājuši to bieži novārtā. Aiz pārliecības, ka visi jau zina. Bet tur, kur rodās tukšums, tur rodās arī dažādi vilcis praviešu un jauc cilvēkiem galvu. Bet Kristus kustība turpinās. Un mēs gribam būt te atvērti. Šai kustībai, kas iet cauri visam, visai Bībelē, visai cilvēces vēsturei, mēs gribam būt atvērti. Kustība. Par ko es stāstu. Viņa sākās radīšanā. Un tāpēc šovakar es gribu noslēgt ar radīšanu. Jo tas ir pats sākums šajā kustībai. Un radīšanu mēs atrodam visās senās un mūsdienu reliģijās, jo visi garīgie meklētāji un visi meklējumi ir centušies tikt skaidrībā ar šiem svarīgiem jautājumiem, kāpēc mēs šeit esam. Kas ar mūsu pasauli nav kārtībā? Kāda ir mūsu loma, uzdevuma, mērķi, kas ir laba dzīve, vai pasaulē ir nozīme un cerība? Kā ir iespējams nodrošināties pret briesmām, un visi reliģijas ir meklējuši atbildes šiem jautājumiem. Un dažkārt to, tā valoda, kā viņi runājuši un lietojuši tie vārdi, mums šķiet nesaprotam un svešādi.
Taču, ja mēs rūpīgi ieklausamies, mēs vienmēr varam saklausīt kaut ko pazīstam, jo viņi meklēja patiesu dzīvi savos laikos. Un viņu domas var palīdzēt mums atrast savējo patieso dzīvi mūsu laikos. Katehēze vienmēr sākās ar radīšanu. Šī kustība sākas ar radīšanu. Bībeles sākumā, kur viss bija pašā sākumā, un tad sākās kaut kas aizraujošs. Jo redziet, radīšana ir kaut kas aizraujošs. Tas nav garlaicīgs. Lielais sprādziens nav garlaicīgs. Dinozauri nav garlaicīgi. Vai zivoņi, vai mazi bērni, un evolūcija, vai elektrība, un arī Dievs. Viņš nav garlaicīgs. Un arī neradīšana, jo tā ir brīnumaina, aizraujoša, fascinējoša, ka viss eksistē, un mēs esam šie visi daļa. Dievs saka, vai top? Un top. Gaisma, laiks, telpa, kustība, jūra, radība, tūnes. Viss ir dzīvs. Viss ir Dieva roku darbs. Un viss ir labs. Zeme ir laba, klintis ir laba, smākoņi ir labi, un mēs esam labi. Dievam pietiekami labi. Un radīšanas stāsts mums vēstī, ka mēs esam viens skaists veselums, kas aug attīstās un nekas nevar šai kustībai stāties pretī. Mēs esam, un Dievs uz mums skatās. Ar prieku, ar lepnumu, ar smaidu, ar iecietību. Jo mēs esam viņa bērni. Jūs domājat, viņš citādi skatās? Ne, viņš skatās ar prieku, ar lepnumu, ar smaidu, ar iecietību. Un mīlu vienmēr. Radīšanas tās mūs aicina to neaizmirst. Bet patiesībā ir divi radīšanas stāsti. Ne viens, bet divi. Bībeles sākumā mēs to varam atrast. Un tāpat kā divas acis ir labāk nekā viena un divas ausis labāk nekā viena, tāpat arī radīšanas stāsti divi ir labāk nekā viens. Jo redziet, ja pirmais saka, viss ir labs, tad otrais saka, ka mēs cilvēki nesam sevī Dieva garu, Dieva līdzību. Un tikai tad, kad tu esi nostiprinājies atziņā, ka viss ir labs, tikai tad uz skatuves parādas iespēju jau otrajā, trešajā Bībeles nodaļā, ka kaut kas var nebūt labs. Un to ir ļoti svarīgi aptvert, man tas šķiet ļoti svarīgi, ka pirms sāk domāt par grēku, ļaunumu, postu, vispirms mums ir jānostiprinās ticībā, ka mēs esam Dieva gara mājoklis, ka mēs nesam Dieva līdzību, ka mūsos elpo radītāja gars. Pirms mēs sākam skatīties, kādi vēl koki aug ēdens dārzā, mums ir jāpiegvaužas dzīvības kokam. Jo iesākumā bija nevis grēks, bet dzīves pilnība un laime, iesākumā Dievs. Mēs esam zari šajā dzīvības kokā, kā Jēzus sacīja, bet tas nozīmē, ka tas, ar ko mēs esam savienot ar visu, ir Dievs. Viņā mēs esam savienot ar visu, kas ir. Un dzīvības koks ēdens dārza vidū ir ļoti skaists tēls, kas izsaka mūsu patieso būtību. Un pirms mēs speram kaut soli tālāk, mums ir jānostiprinās šajā ticībā. Un pie viņas jāpaviek arī bēdās, vajāšanās un nāves brīdī, šajā ticībā, ka mēs esam Dievu garu mājoklis, ka mēs nesam Dievu līdzību. Jo citi koki stāsta ko citu. Šis labā un ļaunā atzīšanas koks, par ko tas runā. Varbūt visvairāk tas stāsta par iespēju cilvēkam izvēlēties, vai nu atspoguļot Dievu, vai spēlēt Dievu. Izlikties par Dievu un notiesāt kā ļaunu to, ko Dievs atzīst par labu esam. Jā, par to stāst šis labā ļauna atzīšanas koks, ka mēs varam izvēlēties. Notiesāt kā ļaunu to, par ko Dievs saka, ka tas ir labs. Un ka te vispār sāks iespēja tiesāt sākt. Un cilvēka tiesa sveip liels briesmas. Jo, redziet, Dieva tiesa nekad nevienu nenotiesā. Dieva tiesa vienmēr ir taisnīga, godīga, gudra, līdzcietīga, mīloša. Bet cilvēku tiesa gan notiesā, un vēl priecājās un gavilē, ka kāds ir notiesāts un uzvarāts. Jo tad, kad cilvēks tiesā, viņš vienmēr tiesā netaisni.
Jo cilvēks tiesā, kad sāk spēlēt Dievu un vilkt robežu starp labo un ļauno, un tad pavisam drīz vien cilvēku vai cilvēku grupas nonāk vienā robežas pusē, bet citu otrā. Un drīz vien viena puse ir sliktā, bet mēs labie, jo mēs paši vienmēr sev pieskaitam pie labajiem. Jo labs mūsu izpratnē ir labs priekš mums. Tad, kad mēs izvēlamies spēlēt Dievu un pašvilkt robežu starp to, kas labs un ļauns, labs vienmēr kļūst tas, kas labs ir mums. Tas ir pilnīgi cauri visai mūsu valodai. Kad mēs sakam laba zeme, kas ir laba zeme? Nu, no tās, no kuras var daudz dabūt ārā. Kas ir labs dzīvnieks? Nu, tāds, kuram ir daudz labas gaļas. Kurš ir labs cilvēks? Nu, tās, kurš ir mūsu pusē, kurš mūs atbalst, kurš ir mums noderīgs, kurš spēlē pēc mūsu noteikumiem. Mūsu tiesas nav taisnīgas, jo tajās vienmēr galvenais kritērijs esam mēs paši. Un, kad mēs ēdam no šī labā un ļauna atzīšanas koka, pastāv milzīgs risks, ka mēs drīz vien kļūstam naidīgi un destruktīvi. Un sākotnējā svētība tiek pārvērsta par licenci eksploatēt un iznīcināt zemi un cilvēks. Dievs teica, ka viss ir labs, bet mēs to apsūdzam ļaunajā, un jo vairāk mēs apsūdzam un tiesājam, jo mazāk mūsos atspoguļojās Dieva līdzība, jo mazāk mēs izpaužam šo milzīgo potenciālu un uzdevumu izplatīt Dieva tēvu šajā pasaulē. Otrais radīšanas stāsts ataino šo milzīgo izaicinājumu, kas mūs veido kā cilvēkus. Vai mēs ēdam no dzīvības koka un turpinam redzēt to, kā redz Dievs, radības vērtību un svētību, ļaujot atspoguļoties sevī Dievam, vai arī mēs piekožam klāt no labā un ļaunā atzīšanas koka. Un nevis atspoguļojam, bet mēs spēlējam Dievu. Mēs tiesājam, un beigās arī viss notiesājam. Mēs jau vienmēr pakožam no viena koka un pakožam no otra koka, un nevienmēr to var tā īsti saprast. Taču mūžīgā dzīvība, dzīves pilnība, ir būt atbildīgiem atspoguļot sevī Dievu. Un tas ir tas milzīgais jautājums, ar ko sākas Bībele. Kā palikt pieķērušamies dzīvības kokam un piedalīties Dieva radošajā? Un dziedinošajā darbā. Tāpēc stāsts par Ēdens dārzu jau nav stāsts par vēsturi. Mēs zinām, ka ne viss Bībelē jāuztver burtiski, bet viss ir jāuztver nopietni, kā stāsti, kuri stāst patiesību par mums. Un mēs, kas esam cilvēki, kas konsekventi izvēlamies ēst no otra koka, nostājoties šajā kustībā, ko Dievs ir iniciējis, un kas Kristu ir atklājusies visā pilnībā, mēs mācamies palikt pie dzīvības koka. Redzēt šo pasauli viens otru un Dievu par draugiem un par atvērtiem. Kustība, kas iecauri Bībelē, ir ceļš uz dzīvības koku, uz mieru, uz brīvību, uz labu dzīvi. Un tieši šis ceļš dar mūs par cilvēkiem. Bet šis ceļš vienmēr ir no uz. Un tāpēc būt par cilvēku nozīmē būt šajā spriedzē, starp abiem kokiem, starp jautājumu un izaicinājumu un šaubām, ko izvēlēties, no kura koka augļiem ēst. Šajā spriedzē mēs kļūstam par cilvēkiem. Jo vairāk mēs esam šajā ceļā, jo vairāk ļaujam, lai šī kustība, kas kā mazs trautiņš sākas un vēlāk to par lielu upi, jo vairāk mēs redzam sevi kā cilvēkus. Mazais burtiņš, vārda cilvēks sākumā, kļūst arvien lielāks. Jo mums ir labs un augsts palīgs šajā lietā, Jēzus, kurš nes sevī visu Dievu pilnību, kurš ir šīs kustības vadītājs, kurš ir šīs kustības enerģija un spēks. Un kādreiz mums vienkārši viņam jāiet līdzi, kādreiz vienkārši nav jāpaliek tur, kur esam. Jo viss Bībele stāst par to, ka viss ir dzīvs, viss kustās. Un nekas vairs nav tāds, kāds tas bija vakar. Jo tas ir ceļš, kurš veidojās, kad pa viņu ejam. Āmen.